pirmajā vietā un 17 grupā ierindojās Arnas Meite. Arnas, lūdzu, ir Arnas uz vietas MTB Kartāna komanda. Aplausis skaļākie Arnesa Meite. Lielas kuņšā pacīnījās šajā sezonā. Četros posmas, no kuriem bija norisinājās 20. Kartāne. Agnes Šipkaus arī filter kompānijas vadītājs arī pasniedz medaļu aplausi. Super, paldies! Un mēs dodamies tālāk. Un nākamā kategorija ir U19 MTV grupa, kuru uzvarētāji godā ir Artis Neite. Aplausi! Artis Neite, pirmā vieta MTV Kartkalne. Arnesa Šipkaus arī pasniedz medaļfilter kompānijas vadītājs šo pasākumu atbalstītājs un pusējais organizators galvenais šo pasākumu organizators. Super, paldies! Trešā vieta Artim Meitēm MTV Kartkalne, lūdzu! Artis Meitē, trešā vieta. Un otrajā vietā šajā grupā Jānis Gaitis. Jānis Gaitis otrā vietā. Bet par uzvarētāju kopvērtējumā kļūst Endgures sporta komandas sportis. Skaļāk jāaplausi Ivo Levants. Aplausi! Ivo Levants kārtīgi nocīnījās četros posmos. Arī šodien uzbrauca šoseja un godam no izcīnīt pirmo vietu MTV sasacījās.